Lūdzu uzmanību! Es sāku. Lauku mužnieki viņu neiztenoties sapņu un ilūzijas, meklējot sapratni un atzinību. Čehovs kāju sarakstīja 1896. Gadā, un šīs cilvēcīgās tieksmes joprojām ir aktuālas. Arī Nacionālā teātra iestudējumā režisors Elmars Senkovs Čehova tekstu atdzīvina šķietamās mūsdienās – scenografiskā finiera kastē, skatuvē uz skatuves. Tas darbs ir par teātri. Tas man patīk, kā Mihils Gruzdovs vienā intervijā arī teica, nav labāk materiāli par teātri, par kā Čehova kāja. Manī nī gan Cēzare, gan Šekspīra, gan Napoleon, gan niecīgās dēles dvēsa. Galvenajās lomās divi Spēlmaņu nakts balvas laureāti – Konstantīns Trepļevs, jaunais aktieris Uldis Siliņš, bet viņa māte Arkādina – Maija Doveika. Tu jau nespējis uzrakstīt! Man neizsakām bail no šīs lomas bija. Nu tā, ka tiešām bail. Tāpēc, ka tā ir ar vēsturi, tā ir ar tādām aktrisēm, ar tādu… Man bija baila, man bija vienkārši nenormāla baila, bet riskēt gribās un mēģināt gribās un kāda loma un gribās, visu gribās un tad, nu vienkārši tu tā kā labi. Publicējot kāju, Čehovs to nosauc par komēdiju. Arī šajā iestudējumā netrūkst ainu, kuras režisors ir izcēlis kā komiskas tādā veidā aiz smiekliem maskējot varoņu attiecību dramatismu. Mēs viņu apskatījām nevis no tāda reāla psiholoģiskās analīzes viedokļa, bet no tieši kādos apstākļos viņi ir ielikti eksistēt un dzīvot. Un tas ir smieklīgi. Ja mēs pastītos tā godīgu savu dzīvi, tad mēs arī būtu tikpat smieklīgi, ticiet man. Tieši tādēļ iestudējums nebūs garlaicīgs tiem, kas būs atnākuši skatīties komēdiju, kā arī tiem, kas atnākuši līdzpārdzīvot varoņu drāmai. Visādi veidi atsaucēm un citātiem te ir strādāts diezgan daudz. Līdz ar to ir viens līmenis, protams, ko var skatīties vienkārši, nu, kā jau Čehovu, ka Čehovu drusku citādi nekā parasti, bet otra lieta ir šifrēt visu to, kas tur ir salikts iekšā, un es nevaru pateikt, ka es pēc vienas reizes esmu visu atkodis, kas te ir. Katrai paudzē, man liekas, ir sava kāja un savas Romeo un Džulieta un tamlīdzīgi. Un šis stāsts jau katram stāst par kaut ko citu. Katram ir cita veida attiecības, katram ir cita veida problēmas. Un man liekas, ka šī estētika, kas šķietam it kā ir tik ļoti pretrunā ar to, ko mēs esam pieraduši redzēt kājā, vienkārši pierāda un uzsver to, ka tā kāja joprojām ir par mūsdienām. Čehova varoņas izrādē atveido arī Edmunds Freibergs, Ivars Puga, Dace Bonāte un citi Nacionālā teātra aktieri. Izrāde beigusies! Viss! Priekšā! Stop! Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija. Priekšā!